Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 8. Nodaļā. Jēzus iekāpa laivā, un viņa mācekļi tam sekoja. Un redzi, jūrā izcēlās liela vētra, tā ka viļņi vēlās pāri laivai. Bet Jēzus gulēja. Tie piegājuši viņu modināja saukdami, Kungs glāb mūs, mēs ejam bojā. Jēzus tiem sacīja, kādēļ esat tik bailīgi, jūs masticīgie? Tad viņš piecēlies apsauca vējus un jūru, un iestājās liels klusums. Bet cilvēki izbrīnā jautāja, kas viņš ir, ka vēji un jūra viņam paklausa. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Lai labāk saprastu Mateja evaņģēlijā aprakstīto vētras apklusināšanu un lai šim stāstam atrastu praktisku pielietojumu mūsu reālajā dzīvē un ikdienā, manuprāt, ir nedaudz jāiedziļinās arī abās pārējās šīs dienas rakstuvietās, kas izskanēja nu pat pirms brīža, lasījumos no pults. Gan vecās derības stāsts par Noā šķirstu, gan Pāvila atgādinājums romiešiem par bauslības piepildījumu, manuprāt, piedāvā ļoti precīzu ietvaru un metodi, kā mēs varam domāt un skaidrot neparasto notikumu ar Jēzu un mācekļiem. Mēģināšu paskaidrot, ko es ar to domāju. Saskaņā ar seno stāstu, tā saucamajos grēku plūdos, aiziet bojā visa tā brīža cilvēce, izņemot vienu Dievam uzticamu ģimeni, jo viņi rod patvērumu milzīgā šķirstā, kurā, kā zinām, glābiņu meklē arī dažādi dzīvnieki. Parasti tradicionāli šo kataklizmu mēdz skaidrot visnotaļ burtiski, tā kā rakstīts. Kādu dienu sāk līt lietus, neapturami sāk celties ūdens līmenis un sākas pasaules mēroga plūdi, kas apklāj visu zemi, augstākos kalnus ieskaitot. Viss dzīvais vienkārši noslīkst. Taču mēs zinām, ka ļoti bieži, lai aprakstītu kādu dzīves realitāti, Bībelē tiek lietota metaforiska tēlaina valoda. Un arī šajā gadījumā jēdziens grēku plūdi var izrādīties ļoti precīzs. Proti notiekošais ir nevis ūdens, bet patiešām grēku plūdi. Vienā brīdī pasauli pārņem nekontrolēta agresija, naids un neprāts. Un cilvēcei pāri vēļas tik lieli un intensīvi vardarbības viļņi, ka nekas vairs tos nespēja aizkavēt. Tie aizslauka ceļā visu dzīvo. Piemēram, mūsdienu fantāzijas un brīdinājumi par, piemēram, planētas mēroga ātomkaru precīzi iederas šajā grēku plūdu schēmā. Vēlme vērsties vienam pret otru, vēlme iznīcināt vienam otru, ir tik spēcīga, ka vienā brīdī lūk pārspēja cilvēka veselo saprātu un izdzīvošanas instinktus. Un sākas neatgrieziniski procesi, kas noved pie cilvēces izzušanas. Ja vien
mūsu vidū nav kāds Noā, kurš atsakās piedalīties tajā kolektīvajā neprātā, kurš paliek uzticīgs Dieva sākotnējai iecerei, ar kādu šī pasaule ir radīta. Šāds cilvēks vai cilvēku grupa ir pasaules vienīgā cerība uz izdzīvošanu. Bet jautājums, kas tad ir Dieva sākotnējā iecere? Kur to var ieraudzīt? Kā varam to uzzināt? Un te tad ir jāpievēršas šīs dienas otrajam lasījumam. Pāvils vēstulē romiešiem raksta par Dieva nodomu. Viņa gribu, kas cilvēkam ir darīta zināma Dieva dotajos baušļos, jeb likumos. Tādos juridiskos terminos runājot, Dievs ir suverēns. Viņam piederošajā, viņa pakļautībā esošajā teritorijā viņa griba ir absolūta. Tai piemīt likuma vara. Ik viens subjekts tai ir pakļauts. Jeb vienkārši sakot, gribi dzīvot konkrētajā teritorijā, cieni un ievēro konkrētos likumus un normas. Bet kas tad ir Dieva likums cilvēcei, respektīvi ikvienam cilvēkam? Kā es varu zināt, vai neesmu kādu no tiem pārkāpis? Apustulim Pāvilam, kā mēs dzirdējām, ir absolūti skaidra atbilde. Baušļi nepārkāp laulību, nenogalini, nezods, neiekāro, un ja vēl ir kāds cits bauslis, tie visi kopā ir izsakāmi šajā vārdā – mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Izrādās Dieva iecere ir ļoti vienkārša. Cilvēkiem ir jāmācās sadzīvot citam ar citu, nedarot viens otram pāri, respektējot, cienot, izturoties labvēlīgi un kopīgi meklējot labākos risinājumus kopīgai izdzīvošanai. Taču, kā jau dzirdējām, grēku plūdu gadījumā tā nepavisam nenotika. Tieši otrādi. Noā ar ģimeni un dzīvniekiem bija jāmeklē patvērums gluži vai neieņemamā cietoksnī. Tik liela, tik intensīva un visaptvaroša bija vardarbība ārpusē, aiz šķirsta sienām. Taču mēs dzirdējām, ka tad, kad viss norimās, kad kolektīvais neprāts savu bija padarījis, mēs lasām, Dievs atcerējās Nou un visus zvērus un lopus, kas bija ar viņu šķirstā, un Dievs lika, lai pār zemi pūš vējš un ūdeņi nokritās. Redziet, tas, par ko Dievs domā, tas arī eksistē. Ko Dievs atceras, tas paliek mūžīgi, jo Dievs ir mūžīgs. Un šajā gadījumā Dievs ne tikai atcerās Nou un viņam dotos apsolījumus, bet viņš konkrēti rīkojas, lai apsolījums par dzīvības turpināšanos kļūtu iespējams. Un ko viņš dara? Viņš liek pār zemi pūst vējam, lai ūdeņi var nokristies. Es tikai atgādināšu, ka gan vecās, gan jaunās derības valodās jēdzieni vējš un gars ir viens un tas pats vārds. Gluži kā vējš izdzenā mākoņus un attiecīgi liek kristies palu ūdeņiem, tā Dieva gars, kura būtība ir mīlestība, mazina grēku. Dieva gara klātbūtne mazina agresiju, naidu un vardarbību. Citiem vārdiem sakot, pasauli pēc grēku plūdiem var atjaunot tikai Dieva gara klātbūtne. Jeb vienkārši sakot, mīlestības un labvēlības piepildīt pieredzi un attieksmi vienam pret otru. Mīlestība
ir pasaules cerība uz izdzīvošanu. Ja tas ir tā, ja to mēs esam ieraudzījuši un sapratuši, tad beidzot top skaidrs arī neparastais vētras apklusināšanas notikums. Jēzus kopā ar mācekļiem ir jūrā, bet jūra Bībelē nekad nav vienkārši jūra, un ne tikai Bībelē. Daudzām pasaules tautām, kuras dzīvo jūras tūmā, šie milzīgie ūdens plašumi ir simbols potenciālam haosam, ļaunumam, dažāda veida nelaimēm un katastrofām. Tādas iespaidīgas, jaudīgas un ārdošas dabas parādības kā vētras, viļņi, plūdi, bieži vien tās tiek izmantotas, lai aprakstītu dramatiskus un traumatiskus cilvēka ārējās un iekšējās pasaules pārdzīvojumus un garīgās pasaules notikumus arī dzen. Tieši tādēļ, piemēram, Dieva apsolītajā jaunajā pasaulē, jaunajā dzīvē, kā mēs to lasām Jāņa atklāsmes grāmatā, tur būs jaunas debesis, tur būs jauna zeme, bet jūras vairs nebūs. Nebūs šī haosa un ļaunuma. Tad lūk, ikviena cilvēka dzīvē pienāk tādi mirkļi, kad sēks vētra. Ne vārda burtiskā nozīmē kaut kur braucot ar kuģi, lai gan arī dzen, bet sākas iekšēja vētra, šī vārda simboliskā, metaforiskā nozīmē. Kad haoss pieņems spēkā, kad agresija sit augstu vilni, kad naids draud appludināt un noslīcināt dzīves laivu un aizraut dzelmē visus apkārtējos. Nav nekāds brīnums, ka lielākajā daļā cilvēku tādos brīžos iestājas panika. Ar mācekļiem notika tieši tas pats, tikai viņiem ļoti paveicās. Jēzus bija ar viņiem. Jā, Jēzus gulēja. Kā tas visnotaļ bieži notiek arī mūsu dzīvēs. Kristus klātbūtne kā tāds latents, apslēpts spēks snauž kādā tālākajā mūsu apziņas nostūrī. Tajā brīdī mēs pat neapzināmies tā klātbūtni. Mēs stūrējam un manevrējam savas dzīves laivu, it kā mēs būtu vienīgie stūrmaņi un noteicēji tajā. Jo mums jau liekas, līdzīgi kā mācekļiem likās, nu, ka mēs taču esam gana pieredzējuši zvejnieku un kuģotāji. Kādas tik vētras līdz šim neesam pārdzīvojuši, vai ne? Bet agri vai vēlu gadīsies trāpīties lielajā vētrā. Tādā vētrā, kas vēl nekad mūsu dzīvē nebūs pieredzēta. Un labi, ka mācekļi tajā brīdī tomēr attapās Jēzu modināt. Un Jēzus atbilde bija ļoti simboliska. Kādēļ esat tik bailīgi, jūs masticīgie? Zīmīgi, ka apustuls Jānis kādā no savām vēstulēm atgādina, ka mīlestībā nav baiļu, jo pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Ja vētras un viļņi ir tas iekšējais haoss, agresija, nemieris, kuru mēs vēršam viens pret otru un kas vienā brīdī vēršas atpakaļ pret mums pašiem, tad tas, ko grib pasacīt šis stāsts un notikums, ka mīlestības pieredze un mīlestības attieksme ir vienīgā aizsardzība šādos brīžos. Jā, tad, kad veļas pāri naida un agresijas viļņi, vienīgā aizsardzība ir mīlestības pieredze un mīlestības attieksme. Jā, tas ir zināms risks. Tas aizvien būs nedaudz bailīgi, jo nekad nav
patīkami tādās situācijās nonākt. Nekad nevar līdz galam zināt, ar ko tas viss beigsies, taču tas ir vienīgais ilgtermiņa risinājums. Un Jēzum ir taisnība, tas tiešām ir ticības jautājums. Kādēļ esat tik bailīgi, jūs mazticīgie, viņš jautā mācekļiem. Un atkal es tikai atgādināšu, ka šajā vārdā mazticīgie oriģināla valodā ieskanas mums daudziem labi pazīstamais svešvārds – oligarhi. Es pieņem, esam šo vārdu dzirdējuši. Oligarhija ir tāda sabiedrības attiecību sistēma, kurā lietu kārtību nosaka burtiski daži cilvēki. No šī arī šis vārds – oligos, daži. Un ja gribētu tulkot burtiski un radīt jaunu vārdu, tad tas, ko Jēzus šeit norāda mācekļiem, viņš norāda nevis uz viņu mazticību, bet uz viņu dažticību. Problēma nav, ka viņu ticība būtu maza. Problēma ir tajā, ka savu ticību, savu paļāvību uz Dievu, viņi attiecina tikai uz dažām dzīves jomām un nevis uz visu savu dzīvi. Viņi ir dažticīgi. Un man šķiet, tā ir ļoti izplatīta problēma arī mūsdienās. Proti, cilvēki ir gatavi uzticēties Dievam, Dieva apsolījumiem, nu, piemēram, attiecībā uz pestīšanu, augšām celšanos, mūžīgo dzīvību, bet kaut kā pat nemēģina uzticēties Dieva klātbūtnei un viņa gara vadībai reālajā dzīvē, reālajā ikdienā. Kāpēc mēs šo savu ticību realizējam tikai kaut kādos ļoti šauros dzīves un realitātes aspektos? Varbūt tas ir tādēļ, ka nu pat nosauktās lietas kā pestīšana, augšām celšanās, mūžīgā dzīvība, īstenībā ir neskaidrs un neizprotams. Un līdz ar to šie jēdzieni neko nenozīmē, neko neizsaka. Nu, nav jau grūti uzticēties jautājumā, par kuru tu neko nesaproti, par kuru tev nav nemazākās jausmas, kas tas viss ir. Tad var uzticēties, jo tu tāpat nezini, par ko ir stāsts. Citādāk ir ar ikdienas situācijām. Ikdienas attiecībām, ikdienas reāliem notikumiem. Tajos mēs esam iesaistīti, tajos mēs dzīvojam, par tiem mums ir viedoklis, tur mēs gribam konkrētu, praktisku risinājumu. Un tur, līdz ar to uzticēties, ir daudz, daudz grūtāk un sarežģītāk. Es sacītu, ka uzticēšanās Dievam reālajā ikdienā nozīmē, ka tā ir paļaušanās uz to, ka viņš mums parādīs īsto virzienu, ka viņš mums atgādinās par pareizajiem instrumentiem, ka viņš mums iedos spēku un motivāciju darboties. Nevis, ka viņš izdarīs mūsu vietā, bet parādīs virzienu, iedos instrumentus un iedos spēku un motivāciju. Kaut vai šo minēto grēku plūdu, jeb nemiera, agresijas, naida situācijās. Ko nozīmētu paļauties uz Dievu? Es teiktu, tas nozīmētu apzināties tajā brīdī Dieva klātbūtni un atcerēties, ka pirmkārt mēs esam aicināti kļūt par vētru apklusinātājiem, nevis vētru izraisītājiem. Bet ja kaut kādu iemeslu dēļ esam trāpījušies tajā vētrā, nonākuši tur, tad mūsu uzdevums būtu saņemt visu savu drosmi un stāties šai vētrai pretī ar mīlestības un labvēlības pilnu attieksmi. Jā, vispirms atgādināt sev, kas tad ir Dieva griba un likums šai pasaulē un manai dzīvei. Un tad šo vienkāršo patiesību atgādināt arī pārējiem
vētrā iesaistītajiem. Dieva gribas piepildījums ir mīlestība. Un atgādināt to ne tikai tā ar vārdiem, bet ar savu attieksmi un konkrētu rīcību. Un ja to būsim izdarījuši, tad gan atliks gaidīt. Gaidīt, kad Dievs atcerēsies savu apsolījumu un liks pūst savam garam, lai tie nemiera ūdeņi varētu beidzot sākt kristies. Dievs ir spējīgāks, nekā mums šķiet. Lai cik tas varbūt dīvaini neizklausītos, Dievs ir spējīgāks, nekā mums šķiet. Un tāpēc mēs esam aicināti ļaut savai ticībai un paļāvībai kļūt aizvien plašākai un pamazām piepildīt un apklāt visu mūsu dzīvi, ne tikai kādus šaurus atsevišķus tās fragmentus. Āmen.